arī vēl viena institūcija, kura arī ir nemaz lomu spēlējies teatrim saķaunošanā. Tas ir pašvaldības, ar to laiku vietējās padomes, kas saucas. Milzīgi darba izpētē, viens mēs to arī nomērtē. Otra lieta, mēs esam pilnīgi bijām aizmirsuši vēl 5 gadus atpakaļ, ka bija arī tāda trīna. Bet to varētu veselu konferenci atkal rīkot un runāt daudz. Bez trīndas mēs neatjaunotu neatkarīgo valsti, neatjaunotu bez trīndas. To varētu izvērst plašākā referāta. Tā kā pie šiem pētījumiem, es priecājos, ka 5 gadus mēs strādājām zināt akadēmijā un arī trīndas lomē neatkarības atjaunošanā. Ir jau tāpēc publikācijas un taps vēl vairāk. Nu, un vispēcot, es teiktu, pilsoņu kongress. Nemazāka loma neatkarības atjaunošanā ir arī pilsoņu kustībai kā tādai, ar viņas institūcijām, pilsoņu kongresu un Latvijas komiteju. Tāpēc es atkal priecājos, ka atkal laikam bija jāpaiet 25 gadiem, kad sanāk, man liekas, šī ir nenoliedzama pirmā konference, kur veltīja tikai šim jautājumam. Pirms tam, protams, ir bijuši kādi atsevišķi ziņojumi konferences, atsevišķi publikācijas, kas tika minētas. Nu, vēl sākumā šeit tika runāts, būs mēs arī tam pieskaršos tomēr par tiem ceļiem, kādi bija uz neatkarības atjaunošanu vēl. Un īstenībā parlamentārais ceļš, labi augstākā padomes, tāpēc tieskais ceļš pilsoņu kustību. Bet kādi bija mērķi? Vajadzētu par to runāt. Tas parlamentārais ceļš varēja aizvest un arī aizvest, bet pavisam kaut kā cita kāds sākotnēji bija ievērots, iecerēts, ja? Pie kā aizvest starptautiskās tiesiskais ceļš, kāds bija mērķis šī ceļa, dažādi mērķi varētu būt. Un tad te nu mums atklājās tā patiesība, varbūt tā, ko ne visi grib atcerēties, vai arī nav ievērojuši, vai negrib ievērot. Nu, īstenībā šis parlamentārais ceļš augstākās padomes, ieskaitot vēlēšanu platformu 1990. Gada sākumā, viņš vēda, paklausties uzmanīgi, platformā tā arī ierakstīts ir. Un pirms tam Latvijas tautas plāns otrajā kongresā. Tad bija tur paredzēts jaunas valsts, neatkarīgas valsts izveidošana. Neatkarīgas valsts, pareizāk, atjaunot neatkarīgu valsti, tāds formulējums, atjaunot neatkarīgu valsti. Tas bija tautas frontes kongresā lēmums otrā, pēc garām diskusijām, arī platformā. Un jautājums, bet kas tad, ko nozīmē atjaunot neatkarīgu valsti? Un lūk, tad jāpalas arī tagad to var bibliotekā atrast. Ko teica Pēteris Laķis, ko teica Ivars Godmanis, ko teica Jānis Škapars, un visi skaidri teica, ziniet, vairs otrreiz te pašā upē pēc 50 gadiem iekāpnē. To man vienkārši, ja? Tātad kādu 18. Gada valstu, protams, kaut kādu tik ļoti skaidri nepateica, bet citiem vārdiem daudz protams vadības pozicija. Līdz pat vēlēšanām, iespējot vēlēšanas bija tāda, ka šo parlamentāro ceļu mēs atjaunosim jauna neatkarīga valsti, bet nebūt, piedošanu to jau es interpretēju pamatot, nebūt ne 18. Gada republika. Nebūt ne 18. Gada republika. Nu, un kas tad notiek pēc vēlēšanām? Pēc vēlēšanām trešajā dienā sanāca darba pareizā frakcija, augstākā padomē tautas frontes ievēlēto deputātu, un parādījās Ignis Levits, pilsoņu kongresa delegāts no Krāslās. Nav ko Levits tik daudz, man liekas, mums kritizē. Nu, viņš bija tas, kas atnesa šīs tēzes, un kur jau bija uzmests divi varianti. Pēc tam 4. Maijā pieņemtai neatkarības deklarācija. Un kas mums kāda valstī jau šī neatkarības deklarācija? Absolūti uz pilsoņu kongresa platformas ar vienu mazu sīku izņēmumu. Bet to izņēmumu noticēja arī Aigars Jirgens 15. Maijā 1990. Gadā, sniedzot Latvijas komitejas vārdā paziņojumu, kurā, man viņš ir šeit arī kopija, kurā arī skaidri pateikšu ar publiskajā paziņojumā, ka principā jau 4. Maija deklarācija atbilst Latvijas pilsoņu kustības un pilsoņu kongresa nostāju. Ja? Nu, pēc tam, protams, jau, kad tās attiecības ar augstāko padomēšu nebija tik labas, tad jau, protams, nebez pamata arī Latvijas komiteja atzīmē, ka jā, nu, tomēr tā 4. Maija deklarācija pietrūkst vienu dienu. Viss jau tur bija, viss tā pilsoņu kongresa platforma un turpinātības doktrīna, tā jau tur bija iekšā pilnā mērā, bet nu nebija tā viena deklarācija. Faktiski padomu vārs izveidošanu Latvijā 1940. Gadā to 4. Maija deklarācija neatzīmē. Kāpēc tas notika?
Es kā redakcijas komisijas arī locekļus labi zinu, tāpēc kā vienkārši mums negribējās, lai to augstāko padomu, kuru pilsoņu kongress nošķirnības pamata, nosvētīja par okupācijas pašpārvaldes orgānu, ja? Lai tad, teiksim, mēs paši nenozājāt zāri, uz kuru mēs sēžam šajā augstākā padomu, ierakstot, ka padomu var izmērkot nelikumību, jo augstākā padomu ir tā padomu var, ir tā padomu var. Nu, lūk, te, tā kā tur bija tas kūlenis. Es kādreiz arī vienā konferencē, kā varbūt pa skaļu pateicu, es teicu, tautas frontes, tas ceļš uz neatkarību 1989. Gada rudenī un otrajā kongresā, faktiski viņš robežojās, es teicu, robežojās ar modernību. Cilvēki ļoti apvainojušies, jo varbūt tiešām tas drusim pa skaļu teicu, bet, nu, īstenībā tas bija ļoti liels kūlenis, iet padomu varā tiešām okupācijas pašpārvaldes institūcijām, mēģināt tur kaut ko izdarīt valdā. Nu tā, tas arī notika. Tā kā tas ceļš, tas līdzeklis, tas bija ļoti netīvs un ļoti nesmīgs padomu varā okupācijas pašpārvaldes, bet mērķis, tas tad, nu, tomēr atbildi tiem pašiem mērķiem, ko arī formulē pilsoņu uzturību. Jautājums ļoti bieži tiek apspriests arī vēl tagad. Un kāpēc tā augstākā padomu nesadarbojās pilsoņu kustību, pilsoņu kongresu, tik mīļi, tik cieši, kā tas notika Igaunijā? Žēl, ka šeit nav Juris Putviņš, laikam nav. Ja? Mēs arī jau pārrunājām dažas nedēļas atpakaļ. Nu, pareizi viņš šāk, redzīt, tur jau bija tā lieta Igaunijā, ka Igaunijas pilsoņu kustības vadība, viņa neiesaistījās un nepiedalījās Igaunijas augstākā padomē. Igaunijas nacionālā partija vēlēšanās neiesaistījās. Un līdz ar to varbūt saklabāja arī savu lielāku popularitāti. Un jā, tūlīt pēc vēlēšanām augstākajai padomē Igaunijā nebija tik liela autoritāte, kā tas bija Latvijā. Un tas atkal, ko izdarīja pirmais, ko izdarīja Igaunijas augstākā padoma, Igaunijas pilsoņu kongresa noslēdzas sadarbības līgumu un izveidoja konstitucionālu asamblēju. Atkal padomāsim, ar ko tad tā svētā kustība Igaunijā izveidoja to koalīciju ar okupācijas pašpārvaldu. Ko Latvijā izdarīja? Latvijā šādu sadarbību neizdevās noslēgt, un droši vien neizdevās tāpēc, ka atšķirībā no Igaunijas pilsoņu kustības vesela 19, kā te tikko es arī saskaitīts, 19 deputāti bija arī pilsoņu kongresa delegāti. Ja? No 138, kas nobalso augstākā padomē par neatkarību, 19 bija pilsoņu kongresa delegāti. Tas ir ievērojams spēks. Un faktiski tad līdz ar to nekādi jau starpība principā nav. Pilsoņu kustībai bija sava roka augstākā padomē. Labāk, sliktāk, protams, par to mums ir pamats. Noliedzam diskutēt. Dobeles, Aldis Štēns pārnesošais, Andrejs Krastiņš, Spinskis, Kirštēns, Geidāns, nu, kur tad no lielā smagsvara. Un es domāju, to laikam nebūs iespējas pierādīt. Tomēr pateicoties šiem smagsvariem, šajā tikko ievēlētajā augstākās padomes tautas frontes frakcijā 1990. Gada martā, ka viņa balses, manuprāt, tomēr bija pietiekami, bija iespaidīgas un skaļas. Jo viņa tomēr kaut kā vairāk organizēta laikam grupa ar varbūt skaidrākiem un saprotošākiem mērķiem, un tāpēc šai te grupiņai, manuprāt, mums izdevās tomēr bez tādā pat īstenībā diskusijām garām vai kaut kādām nopietnām, faktiski tūlītā šo visu frakciju novest izpirmos pilsoņu kongresa platformas. Tad jau 4. Māja topošajā deklarācijā jau martā jau bez faktiski lielām diskusijām noraidīja tomēr tūlīt kaut kādu minimālo variantu par neatkarības atjaunošanu un tātad ielikt šo pilsoņu kongresa platformu. Nu, un visi tā rezultātā, protams, ka 4. Māja deklarācija bija garēs. Tas pats starptautas tiesiskais ceļš, tā pat turpinātības doktrīna balstījās, pilnā mērā balstījās no šo vienu mazo izmēnu. Cita starpā man ir jāvērš jūs uzmanību, ka šī turpinātības doktrīna tā ir zinātnes doktrīna starptautiskajās tiesības pastāv. Un, ziniet, pārāk nevajag viņu absolutizēt. Starptautiskajā praksē, kura nav ideālistiska atšķirībā no pilsoņu kongresa ceļa, kurš bija ideālistisks, absolūti tiesiski pamatots, bet ideālistisks. Starptautiskā praksa nav ideālistiska, viņa ir realistiska un nežaidīgi realistiska. Un arī šī doktrīna tiek tūkota un piemērota zinātniskā doktrīna par turpinātību, jeb nepārtrauktību, tik plaši kā vien to laika.
Es tagad jums droši vien satriekšu pastāstot, ka uz tās pašas doktrīnas pamata, nepārtrauktības vai turpinātības doktrīnas pamata, ko mēs atjaunojam savu neatkarību, Krievijas federācija Jelcina vadībā turpina Padomju Savienības status. Viņi pārņem pilnībā Padomju Savienības status vienu pati Krievijas federāciju. Un viņi atšķirībā no Latvijas Jelcinas to nav nekad publiski uzsvēris kaut kur, bet tiesību zinātnieku analizējot un arī starptautiskās organizācijas savos dokumentos, ieskaitot Eiropas tolaik kopiena, ir atzinušas, ka Krievija ir Padomju Savienības turpinātāja valsts. Nevis tiesību pēcteicis, kas ir atšķirīgs pēcteicis, ko regulē vairākas konvencijas starptautiskās, bet turpinātāja valsts tieši tāpat kā Latvija, turpinātāja valsts 18. Gada republikai. Bet, protams, ka pilnīgi šī doktrīna pilnīgi citādās apstākļos un citāku kontekstā piemērot, bet ar to es tikai gribu pateikt, ka šī doktrīna, ko daži pilsoņi arī kustībā, ir mēģinājuši apsaltizēt, ka īstenībā viņi ir ļoti, ļoti staigā. Nu, un tad viss tas, ka augstākai padomē bija vāra, ka viņas autoritāte īpaši pēc 4. Maija deklarācijas pieņemšanas sabiedrībā bija augsta, un tas viss nelika augstākai padomē bija kaut kāda vāra. Es piekrītu tiem apgalvojumiem, kas saka, ka jau 19. Gada maijā, jūnijā, vasarā augstākai padomē bija apmēram 30% no varas, kur vai tur normālu valsts parlamentam būtu jābūt, pateicoties pēdējās padomju armijai, padomju iestādēm, kas šeit turpināt darboties. Bet tomēr 30% bija pilsoņu kustībai nulle. Nulle varbūt nosacīta tādā veidā, ka, protams, pilsoņu kustība atbalstīja plašas sabiedrības masas. Bet atkal, ja viņām bija jāizvēlās vēl vairāk atbalstīt, tad vismaz pirmajā augstākās padomjas darbības gadā noteikti vairāk atbalstīja, un to arī aptaujas rāda augstākā padomja nekā pilsoņu kustību kā tādu mums institūcijā. Un lielu tādu, varbūt, darbu skarot tai pilsoņu kustības medus mucā, tomēr man jāsaka, ir laikam iedeva, ielika, tā bija 1990. Gada, 30. Jūnija, 1. Jūnija, 2. Sesija pilsoņu kongresa, kur galva Štencas ar lielām runām, kuras gandrīz vai infarktaši augstākā padomja dabūja, ka vajag izveidot alternatīvu valdību ar visām ministrijām, bet to pilsoņu kongresu nepieņem. Bet augstākās padomjas deputātiem, žurnālistiem arī, vismaz vienai daļai sabiedrības pietika arī ar to, ka pilsoņu kustība ierakstīja, pareizāk pilsoņu kongresu otrā sesija ierakstīja, ka viņa tagad no šī brīža ir nevienkārši Latvijas pilsoņu reģistrēto pilsoņu pārstāvniecību, kā līdz tam tika definēts un atzīts, bet ir valsts tiesiskā pārstāvniecība. Tātad faktiski līdz ar to alternatīvu augstākai padomē, un, protams, ka augstākai padomē un tautas fronts frakcija, kas ļoti nepatika. Un tā sadarbība, kas uzsākta bija konkrēti viena no frakcijas sēdē, faktiski īstenībā vienīgā frakcijas sēde, kurā augstākā padomē jebkad ir piedalījusies Latvijas komitejas pārstāvja Raiga Ģirkina ieskaitot, tā notika 11. Jūnijā 19. Gadā. Un tur vēl, tā sakot, bija runa, tur arī bija projekts izstrādāts, un frakcija augstākā padomē piedāvāts par sadarbību līdzīgi kā Igaunijā, augstākās padomes tautas fronts frakcija, ārpilsoņu kongresu un Latvijas komiteju. Bet, ja šajā 11. Jūnija sēdē frakcijā vēl tik runāts, ka jā, ka mēs varētu domāt ļoti uzmanīgi tik runāts, jo augstākās padomes deputātiem nevajadzēja nekādu pilsoņu kustību, jo visu viņu bija izdarījis 4. Maijā vēlreiz uzsveju, viņu ierakstījuši to, ko pilsoņu kustību jau aizstāvē. Autoritāte bija ārkārtīgi liela, un kāpēc vēl kādu dalīties, kur nav nekādas gandrīz varas, kāpēc vēl kādu dalīties. Ja? Un, protams, augstākās padomes frakcija bija pietiekami pieklājīga, izveidot komisiju, varbūt interesanti. Kas tajā komisijā bija par tā frakcija, kura tad to deklarāciju par sadarbību turpinās izstrādāt un uzlabot, vai ne? Un komisijā bija Buķele, Marieša, Mūdzenieks, Jāris Škapars, Guntis Grūpi. Tā bija tā komisija, kurai bija augstākās padomes puses ar Latvijas komiteju pilsoņu kongresu bija jāizstrādā šī deklarācija.
Es nezinu, kā jums, bet man liekas, tie uzmāki jau daļa vismaz liecina par to, ka tas bija ļoti labs veids, kā šo sabiedrību norakt. Un, protams, ka 30. jūlija un 1. jūlija otrā sesija pilsoņu kongresa, nu tā pielika pilnīgi punktu, un līdz ar to nekādas sadarbība, protams, nebija vairs iedomājumi no augstākās padomes frakcijas puses. Nu, līdz pienāca janvārs, apvērsuma mēģinājums, un tad interesanti, ka tad tāpēc bija otrais gadījums, kad atkal pilsoņu kustību, precīzāk Latvijas kopējas vadība viesojās augstākā padomē, un interesanti, ka vairs no frakcijā, bet 13. janvārī jau plenārsēdē, kur vairs janvāra barikāšu laikā jau nepiedalījās līdztiesību, lai kā saucās opozīcija, ka tur jau augstākā padomē, vismaz viena frakcija, mūsu nolēma, ka nāc klājā paziņojumā par sadarbību pilsoņu kopējai, bet par to runās jau nākamā referātā sīkā. Nu, citiem vārdiem sakot, es gribētu noslēgt ar to, ka jā, pilsoņu kustības problēma Latvijas sabiedrības priekšā bija tā, ka viņai nebija vārds, ļoti vienkāršāk, nebija vārds. Bet tajā pašā laikā ar savu prātu, ar savu tiesisko programmu, tā ir devusi milzīgu ieguldījumu un īstenībā to ļoti viegli, tāpēc arī tika paņemta augstākā padomē savā ceturtajā laikā. Otra lieta, protams, pilsonības jautājums, domā, bez pilsoņu kongresa, bez Latvijas komitejas, ar visām viņas kļūdām un citām lietām, ka tomēr viņa, manuprāt, lielā mērā notuļē palīdzēja arī augstākā padomē, ka neaizgājušas pilsonības jautājums. Un arī, protams, atļaujot Satversmi, ievēlēt Saeimu, es domāju, ka tas viss notika faktiski pēc pilsoņu kustības scenārija, un ja tāda organizācija nebūtu bijusi, un zini, kā tu te augstākā padomē arī šie jautājumi vēl dažas sākos. Un pašā pabeigumā gribu teikt tādu lietu, ka tie pārmes zinātniekiem, ka pārāk tās publikācija par pilsoņu kustību kongresu un Latvijas komiteju, un ziniet, es kā zinātnieks esmu bijis vairākā arhīvā, vēl pirms gadiem 10 Latvijas Nacionāla arhīvā par pilsoņu kongresu, par Latvijas komiteju. Tur bija nu, dažas lapiņas atrodams, 3-4-5 lapiņas, tāds kopijas. Ja. Tad tagad jau pāris, 3 gadus atpakaļ, atkal arhīvā runākot, o, es nopiecājos. Tagad par pilsoņu kongresu jau ir kāds, nu, kāds 20 lapas ir atrodams. Par pilsoņu kongresu, Latvijas komiteju nav nekā, ja mēs kādi dažas lapiņas, kopā kāds 20 lapas. Un kur viņas ir atrodams? Viņas ir atrodams ministeris, no ministeris atsūtītajā PBLA informācijas nodaļas dokumentos. Jo pilsoņu kustība, tad Latvijas komiteja ir sūtījis šo un to uz Minkeri, kur atradās PBLA informācijas birojas, un paldies tev, tur tas ir saglabājies, un kopā citiem dokumentiem ir atnācis dažu gadus atpakaļ uz Latvijas arhīvu. 40 dokumentu ir vairāk. Tātad cienējumiem pilsoņu kustības aktīvus, kuriem ir kaunas, nu tad nesiet lūdzu šo un nododiem, es nezinu kam, bet lai vismaz pēdnieki pie tā tiek klāt. Kur ir pilsoņu reģistrācijas dokumenti? Neviena nav. Kur ir Latvijas komitejas lēmumi? Dažas, paldies Dievam, dažas mēs tagad internetā varam dažas atrast. Arī pilsoņu kongresa visu lēmumu nav internetā nav atrodama. Un beigās, kur ir tā milzīgā saraksta, kas būtu ārkārtīgi svarīgi un interesanti Latvijas komitejas vārdā un vēstules augstākā padomē un citu tautas fronti, arī starp citām organizācijām. Nu, kamēr tas netiks dodots pētnieku rīcībā, tikmēr arī neceriet īstenībā, ka daudz kas varētu mainīties publikācijās un tiešām pēc 100 gadiem jaunāks paldus teiks, jā, nu bija tautas fronti, bija augstākā padomē, kas tā tāda jūs varētu. Tā kā lai mums veicās, to vēsturē atjaunot kopīgāku spēku. Paldies! Paldies, tālāk, kundi! Tagad uzstāsies Latvijas kara muzeja vēsturnieks, arī pilsoņu kongresa delegāts, Jānis Maurīts ar referātu, Latvijas Republikas pilsoņu kongresa un augstākās padomes attiecības 1991. gada janvāra barikāžu laikā.
savu uzsākšanos es sākšu tādu nelielu repliku, vai kā tādā par iepriekšējām runām. Protams, ļoti interesanti nodara uz viesta kustību, kā balstoties uz avīžu rakstiem. Bet par to, par visu kustību, par kongresa darbību, protams, nevajadz priest. Ar to mēs varam salīdzināt arī ar vēlēmāk sirdīgāto atmodu, kas konfliktēja ar tautas frontes domi. Tāpat mēs zinām, ka tautas frontes priedumbieši vien atšķirās no Latvijas tautas frontes frakcijas darbības, kur frakcija ļoti bieži darbojās ļoti autonomi. Iemžēl ir iesaknējušies tādu no vienkāršu piemēru, lai izredītēju pilsoņu kongresu, piemēram, atcerās Lāču kundi šeit klātesošā rakstu, viņš šodien pat par visu to parunās, bet aizbīdzi, piemēram, nākošajā tajā pašā pilsoņu numurā ir publicēts Oļgara Beglīšu raksts ar paužu diametru vēl pretējas domas. Tāpat es nepiekrītu viedoklīm, kā pilsoņu kongresa pilsoņu kustību kā vienība būtu nostājusies pret 3. martā aptāvu 11. augstākās padomus vēlēšanā. Viennozīmīgi tas tā nebūtu nebūtu. Nu, Juņš kungs jau tā vispār juridiski apgaismoja pilsoņu kongresa un augstākās padomus attiecības. Es pievērsīšos ļoti konkrētam momentam, konkrētiem notikumiem, kas risinās 91. Gada saspringtajā barikāžu laikā. Tieši pirms šiem asmenējiem notikumiem Lietuvā Latvijas komitejas pārstāvji Aigars Jirgens, Valdis Šteins un Imants Gaidāns atradās Igaunijā, lai apspiestos ar Igaunijas kongresu, tā tika pieņemta dažādi pogrēji dokumenti, pasiņojumi, būtu izmantot ar starptautiski, bet tas nav manas uzdevums šoreiz runāt par tiem. Tātad atgriežoties Rīgā 13. Janvārī, Jirgens sniedz pasiņojumu, ko pārādīja radio vakarā ar televīziju, kurā viņš aicināja vietējās pilsoņu komitejas visur, kur iespējams sadarboties ar vietējām padomēm, boikotējot visu okupantu iecerētos pasākumus. Vēl atgriežoties pie šī barikāžu laika, šeit Šķetins kungs runās vairs ar organizāciju, bet es izmantoju gadījumu, ka gribētu uzsvērt aizsargu organizāciju, kur tajā laikā pastāvēja pilsoņu kongresa struktūra un bija aizsargu organizācijas Lietuvā, jo pieši barikāžu aizstāvēšanā sotniecībā piedalījās ar 2000 cilvēku, kas ar notiekam gājumu to pieņēmumu, kā pilsēņu kongresu, pilsēņu kustību un nostājušies pret barikāžu aizstāvjiem. Tātad, kā risinājās notikumu tālāk, lai lāk tā izprastas, būšu diezgan tāds no skrupulos tieši attātēt cībā uz notikumu kronoloģiju, pēc tās mums ļoti labi varēsiet spriest, tā viss tas notika. Tieši Latvijas komitejas pārstāvju 15. Atvainojas 13. Janvārī ierosināja apspiest kopējo paziņojumu augstākās padomes un pilsoņu kongresu, kurš bija pieņemts jau iepriekšējā pilsoņu kongresa sesijā. Un šajā laikā 13. janvārī sēdi nevadīja augstākās padomes priekšsēdētājs Gorbunovs, kurš kopā ar deputātiem Jakubecu un Panteļējevu bija devies uz Tallinu, lai tiktos ar Krievijas federācijas prezidentu Jeļcinu. Tātad sēdi pat augstākās padomes prezidija priekšsēdētāja vietnieks Andrejs Krastiņš un tika ierosināts pieņemt šo kopējo paziņojumu.
notika apspriešana, radio kā te Junčkungs pieminētā reizsirdījuma no augstākās padomas deputāta puses, piemēram, deputāts Pateļējos pievērst uzmanību tādai no sīkai detaļai, kā paziņojumā, kura tad būs tā iestāde, kur tiks nosaukt pirmā pilsēta kongresa vai augstākā padoma. Bet šoreiz tādā bija iniestījuma nāc no pilsēta komitejas puses. Pēc otniem ierosinājumu šo secību taisnību uzsvērt rozi, ka pirmajā jālaudums paziņojumā jābūt minētai augstākai padomēji. Un kopējais paziņojums ir pieņēmums kā 73 balsīm var, 6 pret un 9 atļūties. Protams, frakcija līdztiesība sēdē nepiedalās. Un paziņojumā bija sacīts, ka kopējā paziņojumā tiek noraidīt, ja kur iespēja parakstīt savienības līgumu, ka puses apņemas sadarboties un saskaņot savu rīcību. Šajā situācijā Latvijas Republikas augstākā padoma un pilsēta kongresa aicina visus Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas idejai uzticīgos Latvijas iedzīvotājus aizmirst savus viedokļu atšķirības un būt piemērtņā. Citādi arī kopēji paziņojumu parakstīja augstākā padoma. Šiem notikumu risinājās ļoti strauji, ka Tallinis pēc apspiedēm ar Jeļcinu atgriezās. Gorbunovs mums, kopā deputātiem, kā es teicu, Jelopets un Kanteļēja, un viņi atved jau parakstītu līgumu, kas saucās par Latvijas Republikas un Krievijas Padomu Federatīvās Socialistiskās Republikas starpvalstu attiecību pārņēm. Cits starpā tevētas līguma teksts ir tas grafikināts Saimas arhīvā. Nu, kā mēs piespēc Saimas stenogrammā, mēs mēs daļai deputāti jau bija priekšstats par to, kas ir sacīts šajā līgumā, un tas izraisīja tāds zināms debats. Interesants moments ir, ka 14. janvārā pirms uzstāties augstākās padomas sēdē, Gorbunovs kungs tikās ar sabiedrisko organizāciju pārstāvjiem. Te ir Latvijas komunistiskā partija, Interfronte, līdztiesība, piedalās arī demokrātiskās darba partijas pārstāvi. Pēc dažādām man arī spēcošām ziņām ir piedalījušies arī Ģepijas pārstāvjums Latvijas, atvainojot Baltijas kārta apvalsts. Latvijas komiteja savā sēdē, nekavēties, tas jau ir 2012. pēc šīs tikšanās, kur no iepriekšējās, aicināja augstāko padomu nesadarboties ar Latvijā naidīgām organizācijām un atteikties no līguma ratifikācijas. Apgalvo Jirgens, priecībā piektās saimas izveidotēja integrēšanas komisijai, nevēlgoties uz dienu iepriekš parakstīto paziņojumu, Latvijas komitejas pārstāvi netika ielaist augstākās padomas spēkā. Kaut gan jau tajā laikā Latvijas komiteja atradās tiešā augstākās padomas tūmā. Latvijas komiteja uz disparikāšu laiku bija pārcēlusies uz Jēkabu ielu 16. Tas ir ēka, kurā patreiz atradās nu, frakciju. Mītnes. Interesanti ir tas, kā pats ratifikācijas process 14. janvāra vakar sēdē, piedaloties 115 deputātiem jau vēl joprojām, līdztiesības deputāti nepiedalās šajā sēdē. Ratifikācija notiek pilnīgi bez jebkādām debatēm, jo LP frakcija iepriekš ir pieņēmums lēmumu, ka viņi ratifikēs šo te līgumu ar Krieviju. Tātad pret bija tikai 4 pret līgumu ar Krievijas federāciju, ratifikācija bija tikai 4 deputāti, viss arī pilsēta kongresa delegāti, tie Berglāvs, Cilinskis, Kirsteins un Šteins atturējās
Kostanta Sēļa Ziediņšu. Un neskatoties uz to, ka bija tuvumu mandāts 19 cilvēkiem, tātad balsojuma rezultātu varētu redzēt, ka tika komitejas aicinājums tika uzklausīts vai ne, tīpaši notiek visu bez jebkādām debatēm. Kas tad bija tad sacīts šajā tīvumā noslēgtajā? Būtisks bija līguma trešais pants, kas garantēja visiem Krievijas Padomju Federatīvās Socialistiskās Republikas un Latvijas Republikas iedzīvotājiem, kas līguma parakstīšanas brīdī dzīvoja attiecīgajā teritorijā un pašlaik tika uzskatīta par PSRS pilsoņiem, tiesību brīvi izvēlēties Krievijas vai Latvijas pilsoņiem. Līgums bija noslēgts un 10 gadiem, tas paredzēja arī izveidot komisiju, kas seko līgumu, tā skaitā tā trešā pārta nosacījuma izpildēja. Un līgums bija jāatrādīt Latvijas augstākajai padomē un Krievijas augstākajai padomē. Par ratifikācijas procesu Latvijas augstākā padomē es jau runāju. Nu, izlasot šo te trešo pārtu, tad ir skaidrs, ka tas ir nozīmē daudz vairāk un ir daudz smagāks, daudzētājs nulles variants, starp citu, mazliet aizprīgot nulles variantu, proponēja Pilsoņu kongresu pirmajā sesijā arī deputāts un augstākās padomes deputāts Einārs Repše. Tāds moments bija Pilsoņu kongresā. Un Latvijas komiteja 15. Janvārī pieņēma savukārt lēmumu, kurā pamatojoties uz Pilsoņu kongresu lēmumu par starptautisko līgumu sniegšanu laikā līdz konstitucionālo legislācijas atjaunošanai, pasludina līgumu par likumīgā spēkā neaizstošu un tiesiskas sekas neaizstošu. Uzskatot, ka līgums liecies puses, izvairās konstatēt faktu, ka Latvija ir okupēts, anektēts un kolonizēts no PSRS puses. Līguma trešais pārts ir pretrunā spēkā esošajiem likumiem, Pilsoniskas jautājumu regulēšanas starpvalstu līgumā ir iejaukšanās Latvijas iekšējās lietās. Protams, Pilsoņu komitejas nostāja ir samērā asa. Un 16. janvārī Latvijas komitejā deputāts un delegāts Kirsteins ierosināja, ko Latvijas komitejai savu lēmumu pārskatīt, bet viņa nostāja atbalsta neguva. Bet vēl kāds moments, kas ir raksturīgs šim laikam, ir tas, ka Pilsoņu kongresu un respektīvi Latvijas komiteja bija pakļauta informācijas blokādei. Neļaujot paust savu viedokli par politisko situāciju, Latvijas komitejas pārstāvjiem Rietmanam, Pusaram, Lācim, viens iespēja uzstāties Latvijas radio un televīzijā. Lācim, viņš runās par šiem pārstāvjiem. Tajā pašā laikā uzstāties varēja Interfrons pārstāvu Aleksejevs Dīmanis Rubīgs. Šāds atteikums nenotika tikai vienreiz, bet tas atkārtojās. 22. janvārī televīzija telefonisti paziņoja Latvijas komitejas priekšsēdētājiem vietniekam Rietmanam, ka atcels programmā iekļautais raidījums Lūdzu pavārdu ar viņa piedalīšanos. Nu, tādos barikāžu laikā apstāties, ka televīzija ir īpaši radio klausījās un skatījās praktiski nepārtraukti, tad tā ir vāja jāzīst cenzūru un izteikti informācijas blokādi. Kurai pakļā Pilsoņu kongresi, tas ir pats attiecās uz tekstiem avīzēs. Un tikai pēc labu laika augstākā padomu ķērās pie paziņojuma no sastādīšanas, no reaģēju Latvijas komitejas lēmumu, kas ir 23. janvārī. Un šoreiz augstākajā padomē izbēdēs tās samērā plašs debats, kāds nebija ratificējot līgumu ar Krieviju. Sākot no Enzinkunga uzstāšanās, kurš bija gatavs Pilsoņu kongresu un Latvijas komiteju pasludināt par atklātu ienaidnieku līdz daudz pielaidīgākiem viedokļiem.
deputāšu Teicu, Arnolds Bērs, vēlētāšu. Un jāuzsver tas, ka līdztiesība, praksija līdztiesība, ka savu nosacījumu, lai viņi atviestos augstākās padomus sēdēs, ieprasīja tieši attiecību pārtraukšanu ar Pilsēnu kongresu, respektīvi Latvijas komiteju. Un 23. janvāra vakara sēdē notika vesel trīs balsojumi par dažādiem augstākās padomus atviedējiem variantiem. Kā var redzēt, mēs vietpēc publicētājiem augstākās padomus sēžu stenogramā, sēdes vadītājs pēdējo balsojumu rezultātu tā ir nenosauca. Vismaz stenogramā tas nav pieminēts. Jāskatās citos jāpīju galvenietos. Un paziņojot galīgajā variantā bija sacīts, ka augstākā padomus atbalstot pilsoņu kustību deklarētos darbības pamatprincipus paziņo, ka neatsīts Latvijas komitejas vadības uzurpētās tiesības revidēt Latvijas Republikas augstākās varas institūcijas pieņemtos lēmumus un uzskatu šādu rīcību ir pretrunā ar vismaz tā janvāra publisko paziņojumu. Tādējās Latvijas komitejas vadība ir oficiāli atteikusies no sadarbības un rīcības aizskaņošanas ar tā augstāko padomu. Es domāju, ka šajā gadījumā jau bija iespēja, it īpaši ņemot vērā kritisko situāciju, atteikties no tik asas formulējuma, ka pilnībā pārtrauks sadarbību un rīcības saskaņošanai. Jo, nu, protams, arī Latvijas komiteja un augstākā padome tiešām Latvijas neatkarības atjaunošanas principu vārdā varēja iet otrē manāties puslūdus jau līdz pretī. Nu, faktiski, lasot augstākās padomus stenogramas, kas tāpat kā tās avīzes ļoti interesanti procāvīli, varētu sacināt, ka daudz deputāti mēs netīs pilnīgai iespēju atjaunot Latvijas neatkarību. Un šeit, manuprāt, parādās ar kāds psiholoģisks faktors, kā jau kam iestrādās Viņš kungs, ka daudz deputāti faktiski vienkārši psiholoģiski nevarēja pārdzīvot to, ka viņi kā augstākā vārta un pēkšņi pie viņiem nāk ar kāds Latvijas pilsoņu ievērētas iestrādes ar savu pretenzijām. Un šādos aptaujos ir skaidrs, kā Pilsoņu kongress faktiski izveidojās par ārpus parlamentu opozīciju, kas spēja mobilizēt ievērojumu nācijas daļu un saklabājot savu nozīmi Latvijas pilnīgas neatkarības atjaunošanas procesos. Ja tā var izteikties, tad var teikt, ka Pilsoņu kongress bija kā sarksums, kas stāvējies augstākās padomes muguras un es uzskatu, ka Pilsoņu kongresa ievērojamākais un līdz šim nepietiekam komentētājs nopelns ir tieši tas, ka līdz Saeimas vēlēšanām netika uzsākta Pilsoņu domu paplašināšana un piekto Saeimu ievērēja tikai un vienīgi Latvijas pilsoņu kāda bija uz okupācijas brīdi un viņu pēcnācēja. Paldies par uzmanību! Faktiski es atcerējos
Es esmu starpgadu periodu pētnieks un galvenokārt nodarbojos ar 20-30 gadiem, un šis ir man tāds solis pa kreisi nedaudz. Pārdomājot un analizējot relatīvu neseno pagātni. Kādēļ es izlēju piedalīties un ar diezgan lielu entuziasmu piekļūt Krišu piedāvājumam? Šis piedāvājums saistījās ar pilsoņu komiteju aktivitātēm, kurās es pats esmu savulaik zināmā mērā piedalījies. Es nebiju pilsoņu komiteju darbinieks, es biju diezgan jauns tajā laikā, stipri jaunāks kā tagad, bet es ļoti aktīvi izdarbojos Latvijas aizsargu organizāciju. Un arī pašā laikā paralēli 90. Gados strādājot šajā pašā ēkā, nodarbojos arī ar 2030. Gada aizsargu organizācijas pētniecību. Līdz ar to daudz domāju, mēģināju atrast paralēles, zināmas secinājumus par to, kā vajadzētu attīstīties šādām organizācijām un galvenā, kāda šīm organizācijām ir bijusi nozīme tad un ir bijusi nozīme arī neatkarības atjaunošanas gaitā. Līdz ar to mans referāts būs, varētu teikt, nedaudz tāds esejisks, ne tik akadēmisks. Es gribētu sākt ar neatkarības atjaunošanu. Šeit jau ļoti daudz kolēģi pirms tam runāja par politisko elitu, par to, kā ir noticis šis process, kāds ir bijušas varas attiecības šajā laikā. Bet es gribētu vairāk koncentrēties uz sabiedrību, uz cilvēkiem, uz cilvēku attieksmi. Un domājot par atmodas laiku, manuprāt, tas pirmais lielais zvans, ka notiks liels pārmaiņas, bija 87. Gads, 23. Augusts. Iespējams daudz no jums bija ap brīvības piemeklu vai tūmā. Arī es biju šeit ar saviem klases biedriem, es biju pēdējā vidusskolas klasē. Un kas mums radās pilnīgi viennozīmīgi pārliecība, ka ir sākušās kaut kādas svarīgas pārmaiņas. Un šīs pārmaiņas, kādas mēs gribējām, šīs pārmaiņas, kādas bija būs šo pārmaiņu mērķis, ko mēs sagaidījām, tie bija divi mērķi patiesībā. Viens bija šī komunistiskā totalitārisma demontāža, bet vēl svarīgāks par to bija neatkarīgās Latvijas atjaunošana. Neatkarīgas Latvijas bez jebkādiem kompromisiem. Šis mērķis, manuprāt, bija diezgan daudz, es varu, protams, spekulēt, man nav nekādas statistikas dati, bet man pārliecība ir, ka ļoti daudziem cilvēkiem šis mērķis bija ļoti skaidrs, neraugoties uz to, ka šodien vēsturnieki analizē 8. vai 9. presi dokumentus, kur parādās ik pa laikam kaut kāds šaubas. Šeit mēs redzam attēlā šo demonstrāciju. Nākamais lielais jautājuma lokus, kas iezīmē zināmu kontekstu aizsargu darbībai, ir, protams, šī pilsoniskās aktivitātes, pilsoņu komiteja izveidošanās, pilsoņu kongresa Latvijas komiteja, kas atkal ir ārkārtīgi svarīgs elements mūsu vēsturē, un ļoti daudz runātāji pirms tam uzsvēra šo nozīmīgumu. Es gribētu tikai papildināt ar to, ka neraugoties uz šo atkal politisko elīšu līmenī, tam bija nozīme, tas bija tā kā sarksums, kā Mauriša kungs pieminēja, bet arī pašā laikā šī pilsoņu kustība ietvēra ne tikai šos delegātus, kas bija ievērāti. Pilsoņu kustībai mēs varam pieskaitīt ļoti daudz, 100 000 cilvēku, kas reģistrējās, kas izņēma šīs pilsoņu apliecības, kas piedalījās balsošanās. Tātad būtībā mēs varam runāt, ka pilsoniskā sabiedrības līmenī šī kustība būtu ļoti liela atbalsta, ļoti liela atbalsta. Bet, nonākot tālāk, mēs varam runāt par to, kā tad izpaudās šī sabiedrības aktivitāte. No vienas puses mēs varam runāt tā, ka mums ir precīzi, diezgan precīzi cipari par to, cik izņēma apliecības, cik piedalījās vēlēšanās, tā tālāk mēs varam mēģināt saskaitīt un izvērtēt dažādu pilsoņu komiteju, dažādu nodaļu, skaitliskos rādītājus, bet arī pašā laikā, manuprāt, visi iespaidīgākos, visi ietekmīgākos rezultātus uz sabiedrību šajā laikā demonstrēja Latvijas aizsardu organizācija. Organizācija, kuru izveidoja tātad 90. Gadā un kurā ļoti ātri, ļoti strauji pieauga dalībnieku skaits, pat neraugoties uz to, ka organizācijas izveidē bija ļoti daudz dažādu šķēršļi,
formāla šķēršļa, neformāla šķēršļa, informācijas trūkums un tā tālāk. Šis ir aicinājums Latvijas pilsoņiem, Republikas pilsoņiem, tātad piedalīties aizsargu organizācijas izveidē. Un šeit mēs redzam, ir ļoti maz attēlu, vismaz manā rīcībā, ir maz attēlu par aizsargu organizācijas darbību. Un šeit attēlā mēs varam redzēt aizsargu organizācijas priekšnieku Jāni Rību, kuram, manuprāt, bija ļoti liela nozīme organizācijas darbībā savā laikā. Viņš bija ļoti harizmātiska un arī autoritāra persona. Un lielā mērā šodien cilvēks, kas darbojās šajā daudzskaitlīgajā organizācijā, lielā mērā sauc arī par Rības aizsargiem dažkārt. Tātad runājot par aizsargiem, es gribētu uzsvērt to, ka atjaunotā organizācija veidojās uz teritoriāliem principiem. Tas nozīmē to, ka būtībā aizsargu organizācijas vajadzēja izveidot visā Latvijas teritorijā. Tika organizētas nodaļas Kurzemē, Zemgalē, Vidzemē, Latgalē, kur izdevās izveidot, kur neizdevās izveidot. Man vairāk zināmas ir nodaļas Rīgā. Es pats dzīvoju Rīgā un dzīvoju Latgales priekšpilsētā, kur tika izveidot atsevišķa rota un dzīvoju iespējams vislielākā vāda teritorijā. Rotā mums apmēram 250 cilvēki un vadā, kurā pats konkrēti Grīziņkalnā bija balstīts esmu no Grīziņkalna, vadā bija apmēram 40 cilvēki. Šo vadu es ļoti labi zinu šos cilvēkus, es ļoti labi pazinu, līdz ar to es lielā mērā šos savus analītiskos priekšstats, analītiskos secinājumus var balstīt uz priekšstatiem par to, kādi man izveidojās diezgan aktīvi savulaik darbojoties šajā Rīgas aizsargu vidē. Jāsaka, ka svarīga lieta, runājot par aizsargu organizāciju, ir tā, ka būtībā aizsargi darbojās pilnīgi pašfinansējot organizāciju. Varbūt ienāca kāda zināma neliela palīdzība no kāda labvēlīga uzņēmuma, bet tas varbūt drīzāk bija izņēmums nekā ikdiena. Atšķirībā no daudzām citām jau, teiksim, struktūrām, valsts struktūrām, drošības struktūrām, aizsargu organizācijas biedri tādā laikā vāca naudu, maksāja biedru naudu, visu nepieciešamo iegādājās paši, taiskaitā formastēru. Un ja jūs aplūkosiet tā laika fotogrāfijas, jūs redzēsiet relatīvi maz aizsargus, kur ir formastērpā. Un tam ir ļoti prozaisks izskaidrojums. Nu, vienkārši visiem nebija naudas, lai uzšūtu formastēru. Es atceros, ka es iegādājos formastēru drēbi, bet tā arī, līdz kamēr es atradās organizācijā, man īsti nebija līdzekļu uzšūt. Uzšūt šo tēpu un tā arī man palika tikai drēbi bez pašu formastāru. Bet arī pašā laikā no otras puses tas kā apliecina to, ka būtībā šī organizācija, šīs aktivitātes radās pilnīgi tādā grassroots līmenī, tādā absolūti sabiedrības pašinicitīvas līmenī. Vēl viena lieta, kas noteikti jāpiemin, ir tas, ka milzīgas grūtības aizsargu darbībai radīja normatīvu aktu trūkums. Jebkurai organizācijai, jo īpaši organizācijai, kas pretendēja uz paramilitāru statusu, ārkārtīgi nozīmīgi ir šī normatīvā bāze, šī likumdošanas bāze, šie stingrie noteikumi, uz kuriem balstīties. Lai gan vispārīgi deklarāciju līmenī aizsargu organizācijā pastāvēja iekšēji noteikumi, tomēr kopumā, manuprāt, šeit bija liela trūkuma. Arī pašā laikā šo normatīvās bāzes trūkumu mēs varam saistīt arī ar sadarbību ar Latvijas komiteju, ar Pilsoņu kongresu, kur sastāvdaļa elements bija šie aizsargi, šie cilvēki, brīvprātīgi darbinieki, kas vēlējās kaut ko darīt drošības labu. Un šī sadarbība, manuprāt, un atkal varbūt es kļūdos, es neesmu darbojies šajā augstākajā līmenī, varbūt Aksels man palabos un prieks satikt, laika biedra Aksela Kaimiņa, kur mēs esam kopā darbojušies. Bet katrā ziņā man kā ierindas cilvēkam šajā organizācijā, vienīgo reizi, kad es redzēju iekšlietu komisijas vadītāju Straumas kungu, bija zvērsts nodošanas brīdis. Un pēc tam nereiz neesmu dzirdēju īpaši kaut ko par iekšlietu komisijas darbību ne arī redzēju. Un diemžēl šādā situācijā atradās arī daudz citi enerģiski vīri, kas gribēja kaut ko darīt. Bet šo savu politisko vadību īpašu kontaktu
neredzēja šo vadību. Un visbeidzot, protams, apmācība. Runājot par parlamentāru organizāciju, apmācība ir tas, kādēļ šie cilvēki ziedoja savu brīvo laiku, ziedoja savu naudu. Viņi vēlējās iegūt apmācību. Apmācības iespējas bija ārkārtīgi ierobežotas, un neraugoties uz šo ierobežotību līdzekļu trūkumu, tomēr notika nometnes, notika, teiksim, lekcijas un tā tālāk. Tomēr tas viss pakāpeniski 90. Gada sākumā tā radās sajūta, ka tas viss ir tomēr nepietiekami. Un tas bija arī viens iespējams svarīgs iemesls, kādēļ pakāpeniski daudz cilvēku atkrit no šīs organizācijas. Šeit, mēs šeit jūs redziet, man ir bildes, dažas par aizsardzības organizācijas bildes. Es pats nefotografēju, tādēļ šī bildē esmu arī es. Šeit es aizsardzības organizācijas priekšnieku. Jāna Rība, esmu kopā izstādes atklāšanā ar muzejā par aizsardzības organizāciju. Tātad, kas bija šī aizsardzība? Varbūt tas ir svarīgs jautājums, lai saprastu, mēģinātu analizēt, kas bija šie cilvēki, kas ļoti aktīvi un konsekventi mēģināja panākt to, lai šīs idejas, par kurām runā iepriekšējie runātāji, šīs idejas par konsekventu, nepārprotamu, neatkarīgas Latvijas atjaunošanu, kad bija šie cilvēki, no kurienes viņi nāca. Runājot par aizsargiem Rīgā, un jo īpaši Latgales priekšpilsētā, es varu diezgan droši apgalvot, ka vairums no viņiem bija strādnieki sociāli, teiksim, strādnieki, vidusšķira, dažāda izglītība, cilvēki, kas nāca no dažādām vidēm, bet arī pašā laikā tas, kas viņus vienoja, bija divas svarīgas lietas. Pirmā lieta, viņi pilnīgi un viennozīmīgi saprata, ka Latvijas republikai ir jāatjaunojās, Latvijas republika atjauno Latvijas pilsoņu un būtībā pilnībā akceptēja šīs pilsoņu kongresa nostādnes. Tādī pašā laikā atšķirībā no sabiedrības vairākuma šie cilvēki gribēja arī kaut ko darīt. Šie cilvēki bija pietiekami sociāli aktīvi, enerģiski, gatavi ziedot savu laiku, līdzekļus. Un līdz ar to mēs varam jautāt, ko tad gribēja šie aizsardzība, kādi bija viņu mērķi. Manuprāt, šie mērķi bija ļoti skaidri. Pirmkārt, iestājoties aizsardzības organizācijā, atcerēsimies 90. Gada sākumus, tā ir neskaidrība, Latvijas drošība, Latvijas armija nepastāv, tā tālāk, īsti policijai neuzticamies līdz galam. Šie cilvēki vēlējās panākt drošību. Un vēlējās panākt drošību leģitīmās Latvijas republikas struktūras ietvaros. Vismaz to, kā viņi to saka. To, kā es to saku. Nevis struktūrās, par kurām bija šaubas, atbalstot, kurās neizdarbojoties, mēs varbūt nenonāksim, varbūt mēs zaudēsim savu neatkarību. Tā bija šī svarīgā ideja par stipro pili, par šo ļoti konsekventu, nepārprotamo došanos pilsoņu kongresa ideju virzību. Kāda bija uzskata par pilsoņisko aktivitāti un aktuālo politiku? Jāsaka, ka aizsargu vidū, vismaz tādā ierīnas aizsargu vidū par politiku diezko daudz nerunāja. Varbūt pat liela daļa no šiem rizikālu aizsargiem, ar kuriem es ļoti bieži kontaktēju un kuras es pazinu savu laiku, varbūt pat viņi nemaz neiedzinājās juridiskās niansēs, politiskās niansēs. Bet es domāju, ka ļoti svarīgs apstākums ir šī nepārprotamā pakļaušanās šim ceļam, kā saredzēja šī pilsēta kustības vadītāji. Es domāju, ka neraugoties uz to, ka no šodienas perspektīvas daži iepriekšējie runātāji bija diezgan kritiski, jo mans mīļš kolēģis Ulds Krēsliņš bija sevišķi kritisks par šiem jautājumiem, bet no otras puses Ulds pieminēja realitāti. Nedzīvoja pilsoņu kustību realitāti. Es gribētu uzdot jautājumu, par kādu realitāti mēs runājam. Katrs mēs dzīvojām atšķirīgā realitātē. Es dzīvoju, un tie, kas darbojās aizsardzības organizācijā, dzīvoja varbūt nedaudz atšķirīgā realitātē. Kuras svarīgs elements bija tātad šis nepārprotamais mērķis uz neatkarību, nešaubīgais mērķis. Netika pieņemtas idejas par to, ka kāds varētu nobalsot negatīvu aptaujāt Latviju, un tad Latvijas neatkarība nebūtu nenotika. Tas nebija pieņemams cilvēkiem, kas, teiksim, vēlējās kaut ko darīt lietas labāk.
Un šādi cilvēki bija diezgan daudz. Un šeit mēs redzam attēlā pirmo zvērestu, 90. Gada 6. Oktobrs, ja nemaldos. Un šeit mēs varam redzēt šos vīrus, kas ir ļoti dažādu vecumu. Tik tiešām tur bija ļoti raiba publika, tur bija jauni, tur bija cienījamākos gados. Mēs varam redzēt dažādi ģērbušies, bet tas bija pietiekams svinīgs notikums, lai pat ja jums nebija žaketes mājās, lai kaut kur samaklētu. Šī zvēras nodošana norisinājās Rīgas pilī. Un sākumā daudz lielas cerības cilvēkiem saistījās ar šo organizāciju. Bet kā mēs zinām, organizācijas darbība pakāpeniski izplēnēja un nebūs pārspīlēta, ja es uzdotu jautājumu, kāpēc neizdevās. Ja 90. Gadu sākumā mēs ar Akseli šeit vēl runājām, un būtībā šajā kulminācijas brīdī aizsarga organizācijā varētu runāt par to, ka bija 2000, 2000 aktīvu biedru, tad arī pašā laikā pakāpenis šis skaits kritās un būtībā palika tikai daži entuziasti. Pirmkārt, politiskie apstākļi nebija labvēlīgi. Mēs zinām, kas notika 90. Gadu sākumā, un lielais pirmais signāls bija tātad pilsoņu kongress, redzamo seju, tātad piedalīšanās saimas vēlēšanās, šis politiskais konteksts neapšaubām, pilnīgi nebija labvēlīgs aizsargu organizācijas pastāvēšanai. Otrkārt, tika izveidota tātad zemes sārds, kas lielā mērā veica šīs aizsargu funkcijas. Otrs svarīgs aspekts, kāpēc neizdevās manā izpratnē trūkumi, izpratnē paramilitāras organizācijas būtība. Jo aizsargu organizācija 2030. Gados, un es to runājis savus un muti, un vairums man neklaus, bet 2030. Gada organizācija bija valsts dienests, organizācijas nosaukums bija manīgs. Tas bija valsts dienests. Šāda organizācija, liela spēcīga paramilitāra organizācija, nevar eksistēt kā sabiedriska organizācija. Tas ir nonsens, un tas nebija 2030. Gados. Un esmu sniedzis pierādījumus no arhīvu, un faktiski daudz entuziastus, kas enerģiski darbojās šādas pēc nemestrīju. Viņiem ir, teiksim, savu priekšlikumu lietā. Tātad paramilitāras organizācijas sūtība un būtība ir svarīga. Un, manuprāt, līdz galam šīs lietas nebija skaidrs 90. Gados. Otrs līderi, trešais līderi trūkums, viedokļi daudzveidība. Bija līderis, un šis līderis bija Jānis Rība, neapšaubām, viennozīmīgi, ļoti spilgs līderis. Bet arī pašā laikā aizsarga organizācija bija ievērojami decentralizēta. Daudz ko noteica vietējie komandieri, priekšnieki. Bieži vien šie līderi bija izvēlēti kādu, kas gribēja būt līderi. Un bieži vien šo līderu kvalitāšu trūkums nozīmēja to, ka šī nodaļa sakašķējās vai nespēja darboties, nebija skaidra vīzija tā tālāk. Un viedokļa daudzveidība īstenībā paramilitārā organizācijā arī nav laba lieta. Es atceros pirmo aizsargu kongresu, un varbūt daži labs no jums arī klāt bija. Un kādas tur, teiksim, bija diskusijas principiāls, un piemēram, mēs visi atceramies Grīgu kungu, kurš arī, teiksim, uzstājās par radikāli atšķirīgiem uzskatiem. Īsti paramilitāra organizācija, kurā ierindas biedri vēlās kārtību un disciplīnu, šādas lietas nav pieļaujams. Un visbeidzot, funkcijas pazuda. Bija skaidrs, ka šīs funkcijas pārņēmas zemes sārdze. Ko darīt? Ko darīt Jānim Pēterim no Astara ielas vai no Valmieras ielas vai no Vārnu ielas? Viņš piedalīties grib. Viņš grib sargāt Latviju un sargāt savus līdzpilsoņus, bet nu to veids citi iestādi. Un viņam, faktiski, viņa pilnībā ir. Šeit ir aizsargu kongresa attēls, redzam nopietni vīri, sēdēja un debatēja. Un pat pašās beigās daži vārdi par secinājumiem. Manuprāt, tā, runājot tieši par aizsargu organizāciju kā paramilitāru organizāciju, tā lielākā bēda saistīta ar to, ka, un tas ir saprotami, mums nebija liels priekšmets, kā organizēt valsts aizsardzība. Līdz ar to, protams, ļoti vispārīgs un nekonkrēts priekšnes bija arī par aizsardzību organizācijas darbību. Un praktiski nebija ne finansiālas iespējas, ne materiāla resursa, bet arī pašā laikā tas, ko aizsardzība vēsturi mums skaidri un nepārprotam rāda. Es domāju, šeit 90. Gadu sākuma aizsardzība organizācija, kad vēl bija viena organizācija, Latvijā bija pilns ar augstu motivētiem cilvēkiem, kas bija gatavi rīkoties, darboties,
neatkarīgas valsts labad, un tas nozīmē to, ka bija šis augstais iedzīvotāju mobilizācijas potenciāls, ja bija nepieciešams savu cilvēkus palīgā, tad šādi cilvēki būtu bijuši. Un pēdējais secinājums varbūt ir tāds, ka īstībā šo daudzsološo lietu neprat izmantot, nemācēja izmantot tā laika mūsu politiskie līderi, mūsu politiskā elite. Es šeit runāju varbūt gan pilsoņu kustībā, gan arī, teiksim, augstākās padomu, teiksim, drošības struktūras. Te jau visi tur bija tā ļoti konsekventi komunisti. Tas arī jāatcerās. Igaunijā to izdarīja daudz, varbūt racionālāk, iesaistot, integrējot paramilitāro organizāciju valsts.